Smuks mažo pēc rūzēm, super. Būtu braucis ritenet, es to nebūtu pamanījis. Tā, televizijas torni te patās. Orientiesi tev pie televizijas torni. Liepājas televizijas torni. Un tā. Ā, tā plakāta vienkārši piesvērš te lejā. Tas plakāts ar tevi. Un kur būs vērš pūš? Nevar saprast. Un puļ būs jālēš. Viss klapš. Man darba arī nesanāk. Ārā darba nesanāk. Ārā darba tagad apstādināti. Bet vajag varēs tāpat strādāt. Tā. Es esmu šitas pats pasākums. Pagāds bišķi tāds. Šodien pirmais datums ir. Jābūt ļoti uzmanīgām lietojot asins priekšmetus. Rūpējies par to, lai tava rīcība ar asiem priekšmetiem nenodarītu. Gājām. Mums ejiet uz otru. Cepuļu žaldu. Tā, mēs tāsās man šeit satradām. Izlikt pie sienas. Man atbāk pieniglots. Vai labi. Super. Super. Jā, mēs ir. Jā. Nu, sveiki visiem. Sveiki visiem, sveiki. Visiem sveiciens. Tu jau vārt to stauram salīt. Sveiciens. Tā. Čo? Es pēc tam sveiks, prieks atzēt. Čo? Čo? Sveiks. Čo? Čau. Kas tev patās? Tas ir tāds iberīgs aparāts. Tu biji un mēļ? Jā. Es nevaru patikāmēt tas vadītušs. Tu uzreiz rokas arī uzpils. Jā, arī uzreiz. Lielā čūska. Jā. Rinārs? Edvards. Čau. Apsveic arī rašanos. Jā, iebūžiet. Jā, viss pēc kārta, kas atnākuši. Sākam atkal. Tā. Un jāpaņas šūtīt. Tā, kas tad atnācis? Renārs. Renārs. Pēķer. Renārs. Nadiešta. Thank you.
to bigger bet is about that. Vajadzēja nodrugāls sākt, zin kā. Te bija planieris ar tāds. Tas arhitekts tāds planieris bija. Pirms gada. Nu, mēs jau tā bija, ka tas bija novērst. Nu tā, bet jūs noteikti ar tādu ievērst. Jā, bet noteikti, nu, esat kolēģiāli un komunicēt savā starpā. Un tā, jā? Ņemā, varbūt man šeit jūs ir jau būt. Jūs sākat, nu, neatdosiet. Tā, nu, tā kā principā jaunie var arī palikt un, nu, bet tiecēt savā starpā. Nu, es varu mēģināt, ja tādī jūs atkot sabiedrot. Bet tam tad trīs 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 tad Te var, tur ir vēl uz priekšu telpas ir, var paiet, nezinu. Bet šeit arī var? Jā, tur arī var. Tā, ka ir bišķi, tā ir lielāk, jā. Šitā ir smukāk. Nu, kur pa ievācamies? Protams, šito devējiem ir šitā vai labā telpa. Rozams, redz? Rozams. Teiks nā. Varnars. Renārs. Man nu šķūtīt kaut kas. Renārs. Renārs. Renuār, Renuār. Renuār, Renuār. Jā, viņš jau liekas arī parakstā. Jā, iedomājieties mani daudz jaunāko. Un tagad, protams, apēd tikai to visu lētāko kaut kādu, kas tur no tā talona senāk. Un visus pārējos iemaiņu šokolādes. Šokolādes. Man bija, protams, tas kartoni čemadā. Jā, pats jau bija. Tam man bija vesels tāds maisiņš ar šokolādītiem, ko atbraukušai dāvinātu pati to āru. Tā, zelta durvis. Super. Sveiki. Kad neies aizbraukus atpūsties uz Ēģipti. Vai ir vairāk reizes uzspēst? Jā, daudz filma. Pirmās sekundes, kā izstās. Redzēsim, kā būs beigās. Jā, es vienkārši uzfilmēju, kā mēs tad varbūt.